Re, viss ēters ir te! Gadu nogalē starp daudzajiem labdarības projektiem ar savu palīdzības lūgumu iesprauksies arī organizācija Cerības pārni. Līdzekļi vajadzīgi, lai no īpašniekiem varētu atpirkt ēku netālu no Siguldas, kurā jau vairākus gadus darbojas grupu māja cilvēkiem ar garīgās attīstības traucējumiem. Cerību mājā visur redzam rotājumu un pludo sutinātu skābu kāpostu smarža. Šobrīd pusdienas gatavojam, bet jau gatavojamies rītdienas iezīmes svētku pasākumam, tāpēc mums būs gan vinegretam vietas un burkāni, gan šodien zupai buļoniņš jau top un kāpostiņi jau sautējās priekš rītdienas. Vietas un burkānus izaudzējuši cerību mājas iemītnieki, cilvēki ar garīgu raksturu traucējumiem. Darbs dārzā, rūpes par mājdzīvniekiem vai strādāšana kokapstrādes darbnīcā ir daļa no pasākumiem, kas veicina mājas iemītnieku attīstību un iekļaušanos sabiedrībā. Mums ir dažādi, jā, mums ir dažādi klienti, kā mēs katrs esam dažādi cilvēki, un katram ir arī savs raksturs, savas spējas, savas prasmes, savas vaļasprieki, un tad ir daļa, kuriem ļoti patīk virtuvē strādāt, ēst gatavot, ir daļa, kuriem patīk ārā darbi. Citi ārā netik ļoti. Nemazāk svarīgi par iespēju strādāt ir cerību mājas ģimeniskā vide, jo īpaši tiem, kuri iepriekš mētāti no vienas dzīves vietas uz citu, no viena pansionāta uz nākamo, kā Andris. Nu, tā visu bērni pavadīja vadonam, un vadona saka uz bērnam, no bērna tā internātskola, no internāta uz vēju pansionātu, un no viņa mums ir iecos pansionātu. Es dzīvoju ar 3 gadus. Ar zirgiem strādājam, brīvā laikam pie datoru sēžu, atpūšamies. Nu, ko tev te patīk? Jā, man patīk. Mani vecāki ir nomiruši. Man ir labs brālis Liepājā dzīvo. Viņa liela ģimene, ļoti labs brālis. Viņš ar Čekavas sociāli darbiniekam nokārtoja šo vietu. Biedrības cerības pārni izveidotajā grupu mājā pat laban ir 14 iemītnieki, taču pieprasījums pēc šī pakalpojuma ir milzīgs. Ikdienas kāds zvanot un interesējoties par iespēju izmitināt mūžīgo bērnu, kur vecāki miruši, vai kādu citādu iemeslu dēļ bez dzīves vietas palikušu cilvēku ar garīgu raksturu traucējumiem. Īstenībā šajā teritorijā var vēl vienu grupu māju veidot ar laiku, ja un ja rodās šādas iespējas, ka tā ir tā stabilitāte, ka tu zini, ka tas ir pašu un ka tu pats ieguldi, un kad arī ir šiem cilvēkiem tā drošība, kad viņi šeit var dzīvot tik, cik ilgi nepieciešams. Pašlaik īpašums biedrībai nepieder. 2016. Gadā tas nodots lietošanā ar nosacījumu, ka par īri nav jāmaksā, bet te jāsniedz šāds sociālais pakalpojums. Mēs esam ļoti daudz ko ieguldījuši, lai šeit tiešām būtu šī māju sajūta, māju vide. Un gan apkārtne būtu uzkopta, sakopta, gan arī pašu māju mēs esam saremontējuši un izveidojuši kokapstrādes darbnīcas, tā kā ieguldījumi šeit ir ļoti lieli, un vienkārši mēs gribējām runāt tālāk, kas notiek tālāk, ja, nu, tā kā, ko saimnieki plāno un domā, un tad viņi tā kā bija apspriedušies un piedāvāja, kad mēs varam izpirkt šo māju. Tā kā summa ir prāva, ap 250 tūkstošiem eiro, izpirkšanai dots ilgāks laiks, vairāki gadi. Tāpēc biedrība cer uz ziedotāju atbalstu, lai cerību mājas iemītniekiem nebūtu jāgatavojas jauniem jurģiem. Zane Eniņa, Mārtiņš Ēkapsons, Vidzemes televīzija.